Re! Viss ēters ir te! Izstrādāt hromātiskie materiāli viediem logiem un nulles enerģijas ēkām. Šo Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūtā izstrādāto materiālu Latvijas Zinātņu akadēmija atzinusi par vienu no aizvadītā gada nozīmīgākajiem sasniegumiem Latvijas zinātnē. Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūta pētnieku grupa akadēmiķi Jura Purānu vadībā ir izstrādājusi virkni materiālu, kuri dod iespēju veidot tādus logus, piemēram, caur kuriem tad, kad gribam, saule spīd un silda, un tad, kad mēs negribam, tad enerģija un siltums no iekšpuses uz ārpusi nevar plūst. Materiāls tapis cietvielu fizikas institūta plāno kārtiņu laboratorijā. Tas ir vairāku slāņu pārklājums, kas plānāks par cilvēka mata diametru un ir spējīgs mainīt savas īpašības atkarībā no ārējās mijiedarbības, proti gan no temperatūras, gan apgaismojuma. Esam izstrādājuši jaunu materiālu, itrioksidhidrīdu, kas ir jaukto anionu materiāls. Un tā galvenā īpašība šim materiālam, ka tas maina optiskās īpašības brīdī, kad tas tiek apgaismots vai no ar zilo vai UV apgaismojumu. Un šādu īpašību mēs varam izmantot viedajos logos, kā arī dažos citos, teiksim, optiskos pielietojumos sensoros. Plānais vairāk slāņu pārklājums veidots no lētiem materiāliem, tādējā to ieviešana rūpnieciskā ražošanā nākotnē varētu būt salīdzinoši vienkāršs un patērētājiem lēts risinājums. Dienās, kad būs spožs saules starojums, loks nokrāsosies un mums nevajadzēs tik daudz enerģiju tērēt, lai, piemēram, telpas atdzesētu, loks tātad aizturēs infrasarkano starojumu un dienās ziemas periodā, kad saule nav tik spoža, tad loks būs dzidri caurspīdīgs. Un tas, protams, iekonomēs tātad enerģijas izmaksas. Tas nozīmē, ka viedajās ēkās nākotnē iespējams varēs atteikties no dargajiem žalūziju risinājumiem, jo šo funkciju izpildīs pats logs. Šobrīd mēs esam jau tajā etapā, ka var izstrādāt logus, kas dotu efektu, lai samazinātu termisko zudumus, jeb otrādi termisko to plūsmu caur logu, jo, piemēram, moderni ēkas var zaudēt apmēram līdz 30% enerģijas, ja nav tādu logu. Pētījumu plāno kārtiņu un logu izstrādē cietvielu fizikas institūtā vēl turpinās. Latvija atrodas viena no retajām zinātnieku grupām, kas izstrādā šādus materiālus. Darba rezultāti ir ļoti labi un pētījumi publicēti ļoti augsta līmeņa zinātniskajos žurnālos. Šeit Latvijā ir tas potenciāls, lai plānu kārtiņu tehnoloģiju attīstītu. Tikko institūts iegūs 2,4 miljonus eiro Eiropas Savienības finansējuma. Nauda tiks izmantota jaunas laboratorijas un pētnieku grupas finansēšanai, kas turpinās attīstīt šādu materiālu izstrādi logiem. Uldis Birziņš, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.